Re! Viss ēters ir te! Gleznojumi pelēkos zaļos sārtos, sudraba un zelta toņos. Tie ir mākslinieka Visvalža Asara darbi, kas šobrīd skatām VEF kultūras pilī un kas aicina mūs aizdomāties par ikdienišķām un mūžīgām vērtībām. Tos vieno nosaukums – Zeme. Zeme patiesībā, nu kā, tā ir mūsu, ne tikai, kā saka, mūsu dzīves laika telpa. Ja. Tā ir arī mūsu, kā saka, tautas identitātes platforma. Ja. Un pat nezinot, kad tā uzsākot šo tēmu, ja, šis laiks to ļoti perfekti raksturo. Zemi mūs baro, zemes dēļ notiek kari, zemi paņem un zemi dod. Autors to visu atzīvina krāsās un faktūrā, kas aicina skatītāju palūkoties uz zemi no putna lidojuma. Es jau varu teikt, ka īstenībā tās ir ainavs. Un kāpēc gan nē, nu kāda starpība, no kurienes mēs ainavu uztveram, vai no augšas, vai no lejas, ja? Vai nu, pa pierastā formātā, kā mēs redzam. Ja? Tikai tas, ka man nav šķūnīši, kociņi un tam līdzīgi, bet man ir, nu jā, šie, nu, principā cilvēki veidotās lietas. Lauku ceļš, ziedoša pļava, pavasaris, vasara un rudens. Autors piebilst, ka tās ir ainavas no dzīves. Tieksim, tur ir redzēt tur ziemas sākums, viss, kad vēl pirmie sniega, tās vagas ir vēl jūtamas, ka viņas nav aizsniguši un viss tās faktūras. Es viņas fiksēju, jo es baigi daudz arī nu, braukāju un fotografēju tādas lietas un nofiksēju viņas. Visvaldis Asaris ir pazīstams ar darbiem vidusmākslā, grafiskajā un plakāta dizainā. Savukārt izstādē eksponētās gleznas ir tapušas pēdējo divu gadu laikā. Uztaisot vienu darbu, ja, tev rodas nākamās idejas, kā varētu tā un tā, jo viņi atļauj nu, ļoti plaši. Nu tā radoši darboties, jā. Jā, mēs laikam pieminējām šo pandēmijas laiku, bija patiešām brīvs laiks un es atradu, ko darīt tajā periodā. Patiesībā sen iznāsētu ideju, godīgi sakot, realizēt. Visvalža Asara gleznas un grafikas ir skatāmas VEF kultūras pils vestibila abos stāvos, izstāžu un spoguļu zālē. Jānis Lācis, Andris Sarma, Latvijas televīzija.